Bet tikmēr valsts policija, kā jau tas ir ierasts šajos svētkos, plāno pastiprināti uzraudzīt ceļu satiksmes dalībniekus, kā arī rīkot vairāk pārbaužu, lai kontrolētu, vai vadītāji pie stūras nav sēdušies alkohola reibumā. Diemžēl no gadu uz gadu policija aiztur ierēbušus autovadītājus. Tas, protams, nenotiek tikai salgriežu brīvdienās, arī ikdienā visai daudz apdraud savu un apkārtējo drošību. Piemēram, līdz maija beigām šogad Latvijā bija 1215 administratīvi un kriminālie procesi iesākti par braukšanu reibumā vai atteikšanos no reibuma pārbaudes. Uz sarunu mums šorīt pievienojas valsts policijas rēģēšanas pārvaldes priekšnieks Juris Jančevskis, un ar viņu runāsim gan par autovadītāju atbildību satiksmē, gan pašas policijas darbu tuvākajās dienās. Labrīt! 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 Labrīt. Nu, mēs jau pat minējām, ka svētku laiks un ka daudziem tad tas būs nedaudz brīvāks no darbiem, tas gan neatiec visticamāk laikam uz jums. Pastāstiet lūdzu, kāds tad būs jūsu darba režīms šajos svētkos, kā ierasts pastiprināti? Jā, noteikti mēs strādāsim arī šajos svētkos kā iepriekšējos gadus, un jau no šodienas līdz pat 25. Datumam mēs strādāsim pastiprināti. Tas nozīmē, ka ikdienā būs iesaistīti darbinieki nedaudz vairāk kā parasti, un līdz ar to arī šajās dienās mēs vairāk uzraugot ceļu satiksmi koncentrēsimies tieši uz šiem te vadītājiem, kuri ir sēdušies pēc stūras reibuma stāvoklī, līdz ar to arī tiks rīkota šīs te masveida pārbaudes. Iedzīvotājiem un dalībniekiem ir jārēķinās ar izlaicīgiem satiksmes traucējumiem, bet tas jau ir kā ierasts un tam visam ir jābūt gatavam. Pārbaudes tādas, ka apstādina satiksmi, kā saka, liek malā, liek visiem pēc kārtas iepūstāt. Jā, tas nozīmē tas, ka tiks apturēta visa satiksmes plūsma konkrētajā ceļa posmā un visiem vadītājiem tiks veikta šī pārbauda. Kā ir, ja Jānis un Līga ir vārdā dots valsts policijā, viņiem nav brīvdienas šajās dienās? Būs arī Jāņi, kas arī strādās, diemžēl, un būs arī Jāņi, kur atpūtīsies, bet nu, tas ir kā katru gadu, un ar to viņiem ir jārēķinās. Ja skaidrs, ka par drošību satiksmē pirmām kārtām atbild paši autovadītāji, bet policija uzrauga soda. Iepriekšējā gadu Jāņu kopējā fiksēto statistikā, kāda tā dinamika ir bijusi? Iepriekšējos gados bija aizturēti tieši Līgu un Jāņu dienā 44 vadītāji. Arī salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, lielākais aizturēto vadītājs skaits bija tieši Jāņu dienā. Tas nozīmē, ka Līgo vakars ir varenas svinēts. Un ļoti ceram, ka nu, tomēr šī apziņa mainīsies, un šogad mēs nekādus rekordus nepārspēsim. Bet, nopēram, turas tā līkne vienlaidus, vai tā kā mainās kaut kur kāpi krīt, vai apmēram tas procents vidē tāds pats? Diemžēl pēdējos gadus viņa turās ļoti līdzīgi. Apmēram līdz 20. Gadam bija šis skaitlis nedaudz mazāks, bet no 20. Jau viņš pakāpenis sāk kāpt augšu. Kāds ir šis tipiskais pārkāpējs, kurš neievēro šos noteikumus, kurš brauc vai nu reibumā vai tiešām steidzīgi un pārkāpja ātrumu? Kas ir tie nu, kritēriji, varbūt ir, kas iegulstās tajos? Par reibumu varam droši teikt, jo nu, jau vairāk gadu garumā mēs arī veicam tādu analīzi par šo te vadītāju portretu. Un tipiskākais vadītājs, kas ir sēdies pēc tos reibumā, ir vīrietis vecumā no 31 līdz 50 gadu vecumam. Un arī parasti šajos svētkos šāda vecuma vadītāja ir aizturētas vairāk. Ja ir, protams, kampaņas, kas brīdina par sēšanos pie stūras dzērumā, kas draud par to, bet vai šīs kampaņas vienmēr arī trāpa mērķī, ko šobrīd var analizēt jau un secināt? Noteikti, jebkurai kampaņai ir pozitīvs rezultāts un viņas ir jārīko, jo mēs saprotam, ka ļoti daudzi no sabiedrības šim jautājumam vai šai problēmai tikai pieskarās un uzzina to tikai sākotiešai kampaņai. Kā ir ar cilvēkiem, kas varētu piedalīties, palīdzēt uzlabot satiksmes drošību? Teiksim, ar kaut kādiem ziņojumiem policijai tas arī ir iespējams. Mēs parasti runājam atturi draugu vai kādu paziņu vai kaimiņu, nezinu, sēšanās pie stūras reibumā, bet ja redz, nu kāds atklāti, tu streipuļodams brauc vai agresīvi brauc, jā, ir aizdomas. Jā, tādi gadījumi ir ikdienā, jāsaka, un diezgan daudz, kad sabiedrība ziņo par šādiem vadītājiem, sazinās ar valsts policiju, tālāk sako viņu norādījumiem un pateicoties šādiem zvaniem un šo te sabiedrības reakciju tiek aizturēt arī pietiekoši liels skaits šādu vadītāju. Bet zvans 112 uz to pašu galveno telefonu var zvanīt vai kaut kādu lietotni varbūt ir? 110 valsts policijas tālrunis, jā, tātad un paziņo un tālāk jau seko šim te policijas darbinieku norādījumiem, lai precīzāk un ātrāk varētu tuvākā policijas, tuvākais norīkums rēģēt uz šo te pārkāpumu. Ja nu svinētāju pulkā redzam kādu, kurš varētu apdraudēt potenciāli satiksmi sevi un tās dalībniekus, varbūt jums ir kāds ieteikums, kā uzrunāt šo cilvēku, nemoralizējot, neaizskaitinot, bet tā tiešām lai ieklausās? Noteikti tā ir līdzcilvēku un līdzsvinētāju arī atbildība. Ja noteikti jau pirmkārt ir jāvienojas par to, kurš tad brauks atpakaļ pēc svētkiem.
Jo, ja tiešām kāds no svinētājiem vēlas šo svētku svinēt visu 4 dienu garumā, tad tanī 5. Dienā noteikti nevajadzētu sēsties pie stūras. Tātad darbiņš pirms svinēšanas sarunā. Tieši tā, un saulēcīgi jau vienoties, kurš tad būs vadītājs vai šoferīts, un ja tiešām šoferīts svin varbūt krietni vairāk, kā bija domāts, tad šiem te līdzbraucējiem ir uz to jārieģē un noteikti jānorāda. Redzēsim jūs vairāk, es domāju, ne jūs tieši personiski, bet policiju vairāk tuvāk Rīgai vai vienmērīgi pa visu Latviju ir kaut kādi plāni? Kā mēs plānojam strādāt visos reģionos, līdz ar to arī šīs pārbaudes tiks veiktas gan uz galvenajiem ceļiem, gan uz vietējiem ceļiem, gan arī pasākumu tūmos, tā kā nu, ar to vadītājiem ir jārēķinās. Es paldies policijas darbiniekiem par to darbu ikdienā un, protams, arī vēlam seka. Mēs, nu, pēc iespējas mazāk darba Jāņo brīvdienās un paldies arī par sarunu. Paldies. Lai droši svētki. Paldies. Paldies.